Lēmums pieņemts, bet praktiski Varaknāna novada apvienošana ar Madonas novadu notiks nākamā gada vasarā. Vai Saeimas lēmums nesīs kādas praktiskas izmaiņas varaknāniešu dzīvē? Vismaz līdz nākamā gada vēlēšanām? Nē, prognozē domē. Jo šobrīd pašvaldībā nav izglītības pārvaldes, jo novadā ir viena skola. Arī pašvaldības policija ir izveidota kopā ar Madonas novadu, un pašā administrācijā strādā vien 12 cilvēki. Ja tāda stabilitāte vajadzīga ilgtermiņā, tad noteikti kāds darbinieks arī būtu nepieciešams. Un tāpēc mēs apvienojot amatus darām daudzas lietas, ko ilgtermiņā īsti šādi virzīt nevar. Tāpēc mums šī izlemšana beidzot un konkrēts virziens būtu ļoti svarīgs. Līdz šī gada beigām vien jāizveido ar Madonas novadu kopīga vēlēšanu komisija. Māris Justs saka, ka par kandidēšanu vēl nav izlēmis. Opozīcija saka, nesot vairs vērts. 1-3 balsis būs Varakļāni Madonas novadā. Nu, ko viņi tur var izdarīt, ko varēs nolemt, es nezinu. Nekā tur nebūs. Tagad bija iespēja atspērties un palikt pašiem neatkarīgi tomēr pieņemt lēmumu. Gan jau augšā būtu atbalsts dabūs uz tādu, bet nu, ka paši uzskata, ka Madona. Madonā opozīcijas deputātam mazdarīšanu. Biežāk sanāk braukt uz Jēkabpili. Noskaņojums pesimistisks. Būs arī nākamā reforma, kuras rezultātā attīstības centrs var izrādīties Valmiera. Savu neapmierinātību ar Saeimas lēmumu sociālajos tīklos un vēstulēs pauduši atsevišķi latgalieši, kultūras un izglītības darbinieki, to biedrība. Viņaprāt, netiek respektētas Latgales robežas, kas nospraustas 1917. Gadā. Viesturs Kairis pieļauj, ka būtu jāsasauc ārkārtas Latgales kongress. Dinija Jemļanova, Māris Juss, Latvijas televīzija.